cik tālu reizēm pašvaldību un dažādu uzņēmumu vadību var nonākt, ir nenobrīnīties. Piemēram, Valmierā, tur kādā burvīgā parciņā ar vēl burvīgāku nosaukumu Vecpuišu parks taisās izcirst 100 kokus. Tā vietā sausās trūklaka, grantēti celiņi. Nu, loģiski, pilsētnieki sašutuši savukārt domē, saka, projekts ir projekts, tam jāseko. Kāpēc Valmieras parka labiekārtošana paredz gandrīz 100 koku nocīršanu? Vai vietējie iedzīvotāji var ko mainīt? Mums Valmierā izcērt, izposta skaistu parku. Valmieras pašvaldība ir pieņēmusi lēmumu izāģēt šeit 96 kokus. Un katrā ziņā jūs apkārt skatoties redzat, ka šeit drusiņi pār pa 100 kokiem būs. Tad tas nozīmē, ka šeit būs viss un pa tīro. Pašvaldība pateica un stingri paliek pie sava. Viņa raksta tikai, kad viņa zāģēs un darīs un nekas nav iebilstams. Mēs, lai turētos pretiem ar drusiņu un parādīt, kad ir arī cilvēki ar savādāku viedokli, mēs vācam parakstus. Pašlaik jau ir pašvaldībā ir iesniegt un vēl iesniegs vismaz 400 iedzīvotāju paraksti. Pašvaldība gan esot saņēmusi tikai nedaudz vairāk kā 200 iedzīvotāju sūdzības par plānoto koku nocīršanu. Aptaujājot Valmieras pilsētas iedzīvotāju vairumu, un parādījās iedzīvotājiem arī jau tāda iecere, ka, kas tur bija iedzīvotāju vislielākā sāpe, ka viņi tomēr gribētu Vecpuišu parkam arī jaunu seju, jaunu izskatu esošā parka vietā. Te būšot sausās trūklaka. Te būšot amfiteātris. Man nav prēm ļoti jauki, ka varētu cilvēki atnākt, apsēsties un paskatīties pasākumus kādus. Ja? Bet tāpēc nav jācieš kokiem. Koki ir mūsu Latvijas bagātība. Šajā parkā kopējais koku skaits nepārsniec 200 koku, bet vairāk nekā pusi plānots nocirst. Un to apliecina plakāts pie pašvaldības sienas. Uz jautājumu, vai tiešām mērķis ir šo parku pārvērst par pļavu, atbilde ir vien par skaisto un saulaino nākotni. Mēs noteikti arī ar pilnu pārliecību varam teikt, ka esošais parks, kāds viņš ir esošā veidolā, un iecerētais parks ir divi nesalīdzinām lielumu, un ka tā iecera ir laba un ka izskatīsies arī labi. Arī jādomā tas, ka jau arī pašreiz arī šie koki Valmieras Vecpuišu parkā ir sasnieguši jau to vecumu, kad viņi arī kļūst jau arī diezgan bīstami. Ja jau koki ir bīstami, tad kāpēc šis parks jau laikus netika kopts? Tā ir mūsu kļūda, ka mēs gadus 20-30 nav šis parks mērķtiecīgi kopts. To neviens nevar noliekt. Kāpēc mēs nekopām? Varbūt, ka te visu laiku bija tās bailes ķerties klāt tiem lielajiem kokiem. Tagad pašvaldība ir ķērusies klāt un tik pamatīgi, ka ar vienu motorzāģa ķēdi būs par maz. Projektētājs ir paredzējis nocirst 96 kokus. Kaut gan sijā koku eksperts par bīstamiem ir atzins tikai 10 kokus, nevis 96. Kur loģika? Projektētāji projektē skaistu projektu. Viņi tā īpaši neizvērtēja šo projektu vērtību. Projektētāji arī nav valmierieši. Projekta izstrāde izmaksāja 8000 eiro, un to pasūtīja pašvaldība. No tā izriet gaužām parasts, bet Valmieras pašvaldībai nērts jautājums. Kāpēc tā šo pilsētu videi nesaudzīgo projektu pieņēma un mierīgu sirdi publiskoja tik milzīgu nocērtamo koku skaitu? Atbraucat pēc trijām nedēļām. Tad jau būs par vēlu. Neviens koks netiek cirsts. Ne rīt, ne parīt, ne aizparīt. Pēc šīs te ieceras noslēgšanās mēs sēžam ar projektētājiem pie galda un skatāmies, ko mēs varam saglabāt un kas ir tiešām jāizcērt. Un tajā brīdī es varēšu pateikt, vai paliks 50 cērtamie koki, 30 vai 20 cērtamie koki. Šī 96 noteikti nebūs. Mēs esam tikai tajā izstrādes stadijā. Pilnīgi vēl nekas nav nokavēts. Mēs pašlaik izstrādājam projektu, izzinām iedzīvotāju viedokli. Neviens ar zāģi jau neskrien tur un nezāģi. Iedzīvotāju iesniegums pašvaldībai pieņēma līdz 13. novembrim. Līdz ar to var secināt, ka tuvākajās dienās lēmumu par nocērtamo koku skaitu pašvaldība pieņems aiz slēgtām durvīm. Publiska apspriešana ir beigusies tad. Bet mēs varam vēlreiz apspriest. Mums neviens nav aizliedzis, neviens nav pateicis, ka tā ir vienīga apspriešana. Uzīmējam nākošo variantu, spriežam vēl. Neviens to nav aizliedzis. Labi, ņemot vērā, kad ir vēl šāda ažiotāža, mēs noteikti to arī darīsim.
Pašvaldība atzīst, ka šo projektu neapstiprinās. 96 koki noteikti netiks nocirst, un projektētājiem uzdos sagatavot jaunu projektu, kur būs nepieciešama krietni mazāk koku nocīršana. Tātad šī ažiotāža palīdzēs saglabāt vairākus desmitus koku. Kā noskaidrojām, projekta plānotāji nav uzdevuma augstumos, un projekts būs jāpārstrādā. Bet šobrīd mēs nevaram zināt, vai šajā parkā tiks izcirsti 20 vai 30 koki, bet mēs noteikti sekosim šai situācijai līdzi.